Politiskajā vidē un Latvijas sabiedrībā kopumā atkal aktualizējies abortu jautājums. Brīvās Latvijas laikā vien veikti vairāk kā 400 tūkstoši abortu. Tā ir traģēdija, par kuru mēs nevaram klusēt un vienkārši pievērt acis. Pirmajā un otrajā pasaules karā, 41. un 49. Gada izsūtīšanās, kopējais zaudēto dzīvību skaits bija aptuveni 300 tūkstoši. Mēs nosodām komunistu un nacistu rīcību, bet samierinamies ar to, ka mūsu tauta iznīcina pati sevi. Statistikas uzrāda, ka gandrīz puse no jaundzimušajiem tiek abortēti. 400 no 1000 jaunajiem latviešiem tiek noslapkavoti. Tālāk minēšu vairākus argumentus pret abortiem. Tas novirza uzmanību no svarīgām problēmām. Piemēram, vardarbību pret sievietēm. Megana Klanzija raksta: ir sievietes, kuras tiek izvarotas un kļūst grūtas. Problēma ir tā, ka viņas tiek izvarotas un nevis tā, ka viņas kļūst grūtas. Ir sievietes, kuras cieš trūkumu grūtniecības laikā. Problēma ir tā, ka viņas cieš trūkumu un nevis tā, ka viņas ir stāvoklī. Ir sievietes, kuras ieņem bērnus dzīvojot vardarbīgās attiecībās. Problēma ir tā, ka viņas piedzīvo vardarbīgas attiecības un nevis tā, ka viņas ir stāvoklī. Jāsaka arī, ka izvarošanas un asinsgrēka gadījumos, veicot pienācīgu medicīnisko aprūpi, iespējams pārliecināties, ka sieviete nepaliek stāvoklī. Aborts soda nedzimušo bērnu par noziegumu, kuru tas nav izdarījis. Tā vietā sodītam būtu jātiek agresoram. Lai cik jocīgi tas būtu, bet aborts neievēro feministu principus. Ir feministes, kas iestājas pret visa veida ļaunprātību, ieskaitot abortus. Feministes par dzīvību raksta: mēs ticam sievietes tiesībām kontrolēt savu ķermeni, un viņai pienākas šādas tiesības, neatkarīgi no tā, kur viņa dzīvo, pat ja viņa vēl dzīvo savas mammas vēderā. Aborts neatbrīvo sievietes. Diemžēl valsts nesekmīgi veic tai uzticētās funkcijas. Nav viegli pieejama bērnu aprūpe, nav māmiņām piemērota darba vide un nav atbalsta jaunajām māmiņām atgriežoties darbā. Tāpēc valdības ierēģi izvēlas vieglāko ceļu, jo nogalināt vēl nedzimušos bērnus ir lētāk un ātrāk nekā atbalstīt jaunās ģimenes un veicināt demogrāfisko izaugsmi. Bet es iestājos pret fast food politiku. Aborts negatīvi ietekmē sievietes veselību. Aborta veikšana negatīvi ietekmē sievietes fizisko un emocionālo veselību ilgtermiņā. Pastāv ievērojams risks saskarties ar dažādām medicīniskām komplikācijām dzīves laikā. Aborti bieži izraisa smagas psiholoģiskas sāpes un stresu. Aborts ir izlaidīgu vīriešu intriga. Abortu legalizēšana ir izlaidīgu un sautīgu vīriešu interesēs. Daļai mūsdienu vīriešu pēdiņās mērķis ir dzīvot seksuālā brīvībā, guļot ar ko, kad, kur un cik daudz vēlas. Šādu dzīves stila piekopšanu nesekmē rēķināšanās ar seksa akta sekām un līdzinākošo atbildību. Dzīvība sākas jau koncepcijā. Tāpēc aborta veikšana ir pielīdzināma slepkavībai, jeb cilvēka dzīvības atņemšanai. Aborts ir tieša nepakļaušanās plaši pieņemtajai idejai par cilvēka dzīvības svētumu un neaizskaramību. Neviena civilizēta sabiedrība neatļauj vienam cilvēkam tīšām kaitēt otram vai atņemt cita dzīvību un palikt nesodītam. Abortam nevajadzētu tikt lietotam kā vēl vienam kontracepcijas līdzeklim. Aborta veikšana pārkāp cilvēktiesības. Tiesībsargs raksta, ka pie cilvēka tiesībām pieder tiesības uz dzīvību, personas neaizskaramību un tiesības paust savus uzskatus. Vai kāds rēķinās ar mazo cilvēciņu, kurš pavisam noteikti vēlas dzīvot? Turpinu. Cilvēktiesības nav tikai tiesības vien, tās ietver arī pienākumus. Viens no šādiem pienākumiem ir ievērot arī citu līdzcilvēku tiesības. Tādēļ mūsu likumīgais pienākums ir ievērot viņu tiesības. Tiesībsargs arī raksta, ka cilvēktiesības ir ikvienam cilvēkam neatkarīgi no viņa rases,
tautības, ādas krāsas, valodas, dzimuma, vecuma, veselības stāvokļa un tā tālāk. Tas nozīmē, ka neatkarīgi no cilvēka vecuma un veselības vai attīstības stāvokļa, viņam ir tādas pat tiesības kā man un tev. Apaugļotā olšūna uz Marsa. Iedomājieties, ja zinātnieki uz Marsa atrastu apaugļotu olšūnu, tas nonāktu uz visiem žurnāla vākiem un visi masu mediji par to runātu, sakot, ka uz Marsa ir atrasta dzīvība. Bet bērns, kuram jau ir izveidojušās visas ķermeņa daļas, ieskaitot kāju un roku mazos pirkstiņus, netiek dēvēts par dzīvību. Absurds! Kādā pasaulē mēs dzīvojam, gribas jautāt, redzot apkārt notiekošo. Jāņu vainagam netīšām noplūcot savvaļas orhidejas, cilvēkam var nākties maksāt līdz pat 1500 eiro. Bet bērna nogalināšana tiek pat iedrošināta. Ja Amerikas Savienotajās valstīs iznīcināsi ērgļa olu, maksāsi apmēram 220 tūkstoši eiro vai pavadīsi 2 līdz 10 gadus cietumā. Bet noslepkavot vēl nedzimušu bērnu, vari uz nodokļu maksātāju rēķina. Vai tādā pasaulē mēs gribam dzīvot? Justina Bībera mamma, 17 gados palikusi stāvoklī, tika iedrošināta taisīt abortu, bet viņa izvēlējās dzīvību. Bībers ir teicis, es neticu abortam, es domāju, ka arī embrijs ir cilvēks. Aborts ir tas pats, kas nogalināt zīdaini. Kad Selīnas Dionas mamma palika stāvoklī ar 14. bērnu, viņa vēlējās taisīt abortu, bet kāds mācītājs iedrošināja viņu to nedarīt. Izcilā dziedātāja saka, es savu dzīvību esmu parādā šim mācītājam. Kad māte tika pāri savai vilšanās sajūtai, viņa vairs netērēja laiku žēlojoties, bet no visas sirds mīlēja mani. Un es saprotu, ka vēl nedzimušie bērni nav partiju atbalstītāji, nav vēlētāji un nav nodokļu maksātāji, bet viņi ir mūsu nākotne. Viņi ir vērtība. Viņi ir dzīvība. Un es aicinu mūs kā sabiedrību nostāties par dzīvību un ticu, ka politiķi spēs sadzirdēt patiesības balsi un pieņemt adekvātus lēmumus. Jo kas gan mēs tādi esam, ja domājam, mums ir tiesības noteikt, kam būs dzimt un kam būs jāmirst? Un kāda māmiņa reiz pieļāva, ka tu nāci šajā pasaulē? Vai mums ir tiesības būt tādiem egoistiem? Bijušais Amerikas Savienoto Valstu prezidents Ronalds Reigans reiz teica, esmu ievērojis, ka katrs, kurš atbalsta abortu, ir jau piedzimis. Mans vārds ir Dāvids Gleške, un es iestājos par dzīvību.